Re! Viss ēters ir te! Darba dienas beigas. Ārā ir apmēram plus 6 grādi. Gaiss ir drēgns un deju skola Dzirnes tirdzniecības centra autostāvlaukumā aizvada kārtējo mēģinājumu. Šādā veidā skola radusi risinājumu, lai arī paši mazākie dejotāji varētu apgūt deju soļus klātienē. Manuprāt, ir diezgan forši satikties, nevis caur ekrāniem skatīties viens otru. Augstums un nekas cits šeit netraucē? Nu, nedaudz traucē, bet tāpat man arī priecīgi, ka varam satikties. Te mums ir jums ir virs galvas, te mums ir tātad logu nav. Ir augsts. Un mums laipni norobežoja šeit stāvietā laukuma, lai nekādas mašīnas neiebraukt, un mēs te esam. Īstenībā tā lielākā sāpe jau laikam ir vecākiem, ne bērniem. Es šeit staigāju dežūrēju visu to laiku, lai uzpasētu, ka viņi rauj nos drēbes, jo tomēr intensīvs darbs. Un ja intensīvi strādā, sporto, dejo, kustās, tad mēs taču ejam arī uz šiem te atpūtas laukumiņiem, kur, jāsaka, ar vienām šūpolēm grāpstās 50 bērni. Tad šeit viņi tomēr to stundu, citi divas stundas tiek nodarbināti pilnīgi organizēti. Krietni siltākos apstākļos, taču mazākā skaitā mēģinājumos tiekas tautas deju ansambļa Līgo dejotāji. Lai ievērojot pašreizējos ierobežojumus satiktos 20 dejotāji, būtu nepieciešama liela sporta zāle. Kas mums varbūt nedaudz bēdīgas padara šajā situācijā, ir tās kvadratūras ierobežojums 15 kvadrātmetri uz vienu dejotāju. Un līdz ar to tās mūsu mēģinājuma telpas, kur mēs ikdienā esam līdz šim mēģinājuši pirms pandēmijas, ir šī deju zāle. No šajā deju zālē mēs varam atļauties mēģināt tikai 6 cilvēki, ir 3 pāri. Pilnā sastāvā nav ļauts satikties arī kora kamēr dziedātājiem. Šobrīd mēs to darbu organizējam pa balsu grupām. Mēs tiekamies šajā ģimnāzijas aulā līdz 18-19 cilvēkiem. Aivis vēl pirms mēģinājuma iziet ar kājām 2 metrus, un tad jau tā arī sēžam. Nu, tas ir tā, nedaudz jocīgi un grūti dzirdēt vienam otru, bet tā tas ir. Ja es varu kaut kādu mini kritiku izteikt, tad ļoti žēl, ka par maniem dziedātājiem, kur ir principā novakcinējušies vasaras vidū, un ka tā tikšanās līdz ar to mums tiks ļauta, un ļoti žēl, ka dažādu notikumu virkni ir novedusi pie tā, ka tomēr mēs atrodamies atkal ieskauti šī te vīrusa kaut kādās tādās sekās. Un no tā jau tas process vienkārši tiek nedaudz izjaukts. Amatieru kolektīvi lolo cerības, ka situācija varētu uzlaboties un kuplākā skaitā būtu iespējams satikties pēc ārkārtas stāvokļa beigām. Zane Brikmane, Dzintars Spriņģis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.